Mēs esam live, mēs esam akvarīgā. Šis ir bruņurupucīts vārdā Troja. Troja. Čau, es esmu Sandris, es veidoju zooteiku, un šodien esam ciemos akvarīga, kas ir zivju un rāpuļu glābšanas centrs un patvērums. Un šodien Edvards, saimnieks, šo iemītnieku aprūpētājs pastāstīs par to, kas šeit dzīvo. Parādīsim visvisādus radījumus, iemītniekus, pastāstīsim par to, kādi viņi ir, ko viņi dara. Un varat arī uzdot droši vien kādu jautājumu komentāros, varbūt beigās, vai pēc tam varam atbildēt, pastāstīt sīkāk. Bet jā, čau, Edvard! Jā, sveik, čau! Pastāsti mazliet par sevi, par akvarīgu, cik ilgi jūs darbojaties, kāda ir jūsu misija, uzdevums un kā tas notiek? Jā, sveiki, es Edvards no akvarīgas, akvarīgas vadītājs. Akvarīgi ir zivrāpuļu patvērums, jeb saudzētava, kur mēs dodam mājas ūdens dzīvniekiem, kuriem vairāk nav kur doties. Tātad zivtiņām, krabīšiem, rupucīšiem un citiem. Strādājam mēs 2 gadus, tā kā mēs esam pavisam jauna biedrība, un atvērt publikai esam tikai kādus 2-3 mēnešus. Mm-hmm. Šeit var redzēt mūsu pirmo rupucīti Troju, kura ordināli bija kā maidzīvnieks man, jo viņa tika atrasta pirms 5 gadiem izmest ārā uzvaras parkā. Čau, Troja. Viņa var teikt, ir tā kā pirms sācējuši tam visam, viņa iesāka to visu darbību. Uh-huh. Rosināju jūs sākt rūpēties, un nu, kas ir viņai par veselības stāstu un tā tālāk? Nu, Troja sākumā bija ļoti izbadējusies, viņai čal nav pareiza, īsti viņai nav bijis pareizs apgaismojums un diēta, kā arī tur vienā punktā, būs varbūt mazliet grūtāk redzēt, ir izskats, ka likta lente apkārt, lai rupucis neturpina augt. Wow. Tas ir ļoti slikti. Tas ir tā kā tām ķīniešu sievietēm kājas nosaitēs senos laikos, jo tā smukāk. Jā. Nu, ūdens dzīvniekiem tā ir populāra lieta, varbūt nelikt gumiju virsū, bet limitēt viņu augšanu. Jā. Tas ir ļoti slikta, jo nav īsti tāda lieta, kā limitēt augšanu, kas ir veselīga. Jā. Viņi beigas augt nosīt, bet viņa orgāni turpinās augt. Un par beigās tas būs ļoti, ļoti bēdīgs stāsts. Un kā vispār kopumā cilvēki bruņurpuči spērk zooveikalos, viņus atved no Āzijas vai pavairo kaut kādās īpašās vietās? Jā, viņus gan pavairo, gan viņus importē, bet pavairošana ir populārāka. Viņus zooveikalos pārdod pavisam maziņus, viņi apmēram 2 eiro izmērā ir, un tad viņi izauga līdz pat 30-40 centimetriem lieli. Un tas saimnieks nezin, ko darīt, jo zooveikals teica, ka tas ir minirupucis, ka viņš paliks maziņš. Uh-huh. Tā kā, jo principā ūdens bruņurpuči liela daļa, tā ir skaitā sarkanauši, kur tu var redzēt sarkanaulis un zeltenvēderi, ir aizliegt. Bet tā pasugas daudzveidībām veikali izšmolts caur tam visam. Jā. Un tā viņi nepastās ne pa apgaismojumu, kas ir sildlampu UVB, ne pa filtrāciju. Un kādi tie dzīves apstākļi viņam ir? Nu, viņam ir 300 litru akvārijas, kas ietiek. 300 litri. Viņam ir saliņa, kur izrāpties, tas nav lāks, viņš var izlīst ārā. Jā. Viņam ir 2 veidi apgaismojumi, sildlampa un UVB lampa. Uh-huh. Liela daļa, kas pat ja nopērk to un veikals apmēram kaut ko pasaka, viņi nopērk nepareizo, jo viņi ļoti specifiski uz katru sugu, viņi nopērk pārāk vāju viņu, kas neko nedod, vai arī viņi nemaina pietiekami biedri, jo silds pūdze, ja izdaga, maina UVB, 9 mēneši paiet, dag joprojām tāpat jāmaina, viņiem vienkārši efektuāk nav. Un rupučiem tā UVB apgaismojums ļoti svarīgs, jo tas principā, ja nebūs viņam, tad viņam sakties metaboliskā kausliņa. Metaboliskā kaula slimība? Jā, kas deformācijas ir? Kas kaulos, tā kā parasti mazas nianses redzams, bet dažiem no mūsu rupučiem ir ļoti tas redzams, un tā kā viņiem principā tā trausla kaula arī būs. Mm-hmm. Un rupucim, kuram viss mugurkauls ir viņa čaula, tas ir ļoti svarīgi. Jā. Tā kā mēs arī mēģinām principā izglītot pa pareizu kā aprūpi, jo mūsu mērķis nav savākt visus dzīvniekus, bet arī dod vienkārši saimniekam pareizo informāciju, ja viņš kaut kur dabū to dzīvnieku, lai viņš mums var parūpēties par viņu. Lai nebūtu tā, ka viņš aiziet un veikalā viņu pierunā nopirkt kaut ko, ko viņš nav gatavs tā kā apņemties par. Jā. Bet jā, to mēs varētu uzreiz jau skaidri gaiši pateikt, mēs nekādā veidā negribam veicināt šo dzīvnieku pirkšanu, pārdošanu un turēšanu, un šie visi šeit nonākušie ir paglābti no nevēlamām
situācijām, nu, paņemti no bezmaz no ielas, vai ne, visu kaut kur atrasti un tiešām paglābti. Un pirkšanu, pārdošanu un aizvešanu prom no viņu dabiskās vides, nu, mēs abi uzskatām, ka tas absolūti nav ok, un to nevajadzētu darīt ne ar ūdens dzīvniekiem, ne ar visādiem citiem. Jā, jo kaut gan viņam te ir ļoti labi izsaudzinoši, dabā, ja viņš nebūtu pavairots, ja viņš nebūtu slims, ja viņš būtu ordināli, tad piedzimis, viņam būtu stipri labāk, kurā gadījumā. Ok, virzamies lēnām tālāk. Jā, mēs esam tālāk nāk šeit. Mums, protams, ir visāds mazas zivtiņas, šeit forši samiņš tagad ir izlīdis. Šajā akvārijā mums ir vairāk samiņu un noslēpušās balonu molijas, kuras balonu molijas. Kaut kā negribēs nākt ārā. Vai tad nesanāk fokus, ok. Skaists. Viņš, tas ir albīns vai kā? Viņš ļoti jā, viņš ir albīns. Viņam, kaut gan samiņi dažreiz ir gājuši, viņam ir vēl sarkanas acis, tāpēc izteikti tas ir redzams, ka viņš ir albīns. Mm. Samiņi tiek uzskatīti pa akvāriju tīrītājiem, jo viņa aļģis skrubina. Jā. Bet tas ir vēl viens mīts pa zivīm, tas, kad viņi kopi to akvāriju. Viņi piesārņo akvāriju ļoti, un aļģis... Nu, piesārņo tas tā, ka viņi vienkārši tur dzīvo, jā, skaidrs, jā, ka viņi daudz ēd un kakā. Jā. Jo vairumā ja akvārijā, piemēram, ir daudz aļģis, tas nozīmē, ka kaut kas nav kārtība. Uh-huh. Un samiņš ēd tās aļģis, viņš ēd to neglīto augu, kas glābja uh-huh. akvāriju. Jā. Un tas tikai pasliktina visu situāciju. Uh-huh. Šeit tālāk mēs varam redzēt mūsu populārāko rupucīti, Cēzaru. Populārākais rupucītis, čau! Viņš ir populārākais, tāpēc, ka Cēzaram 10 gadu laikā ir bijuši 4 saimnieki. Uh-huh. Un pa to laiku viņam ir vairākas traumas iedabūtas. Degunu nevar iedabūt ekrā. Ah, pa šajiem. Traumas? Jā, viņam ir iegrimusi actiņa viena. Uh-huh. Viņam ir lauzts žoklis, diemžēl. Un vēl ir tas, ka viņam pirmo gadu pie mums, tātad pirms gada, viņam bija panisks bāvs no cilvēkiem. Uh-huh. Tātad viņš bija samocīts. Jā. Bija tā, ka nevarēja iet telpā, kad viņa netriecās visur savā saliņā vai stiklā mēģināja priekties. Un jā, tagad pēc gada, ka viņa pieradusi pie mums, viņš, tad viņa arī vismaz var cilvēku klātbūtnē būt. Pacsiņi mēs toties tiemšēl neko nevaram izdarīt, bet par žoklu mēs sākām ziedojumu savākšanu, mēs savācām veiksmīgi, liels paldies visiem, kas palīdzēja. Jā, mēs to žoklu varbūt varam redzēt arī. Jā. Pamēģināšu iedabūt kadrā, bet to arī panāca tuvā. Jā, viņam te ir biku grūtāk redzēt to deformāciju tagad, jo viņam ir nogriezts vecais knābja gals un ielikt iekšā, iekšpusē akrioprotēze. Jā, un principā bija tā, ka mums vajadzēja pirmkārt atrast vetārstu, kas to bija gatavs apņemties. Otrkārt, kur bija problēmas ar importu, mums bija jārunā ar vairākiem vetārstiem, lai dabūtu vismaz to materiālu. Tā kā mēs tādus 4-3 mēnešus pēc savākšanas ziedojumu, mēs arī intensīvi meklējām un tad tikai varējām dabūt visu gatavu. Un tā protēze ir veidot Latvijā, nu tā kā specifiski konkrētam viņa žokļa izmēram, vai ne? Jā, viņa ir tā kā kausēta un pielikta klāt pēc operācijas, pēc atgriešanas. Un, viņam bija ārpusē redzama maliņa, tā akrila, bet viņa viņu noplēsi, bet nu, tas tikai tā īsti neko viņam tagad nemaina. Un pēc mēneša mēs varam redzēt pilnībā jaunu saugušu knābi viņam. Mm. Un tā iegrimusie acis, ko tas nozīmē, viņš nevar redzēt ar to vienu aci, vai? Viņš redz ar viņu. Viņam vienkārši ļoti izteikti vizuāli viņa. Jā. Un nav, problēmas viņam nav ar to īsti. Mums piedāvāja viņu izgriezt, bet tas nu, nav nekāda iemesla, jo viņš reaģē ar to aci. Pa žokli toties bija tāds mīnus, ka viņam bija ļoti grūti ēst. Mums vajadzēja 2 stundas agrāk nekā visus pārējos rupučus barot. Un viņš mēģināja viņu stumt atpakaļ vietā, nu, kas īsti tā nestrādā. Jo savrāk mēs nevajadzētu kādu zinām, cik šādi iestumtiņu atpakaļ. Uh-huh. Bet tagad Cēzars ir ļoti priecīgs, viņam ir gan čaulu uzlabojusies no laika, viņš bija, viņam vēl bija iekaisis kakls, ko antibiotikā poidzē un izārstē. Un tagad viņš ļoti labi jūtas šeit ir mums. Uh-huh. Pēc mēnešu varēs redzēt, kā viss ir pilnībā sadzīst viņam žokli. Un kur viņa brāļi, māsas savaļā dzīvo? Kādā vidē? Viņš ir Mississippijas ūdens bruņrupats, viņš ir īstais Mississippijas ūdens bruņrupats. Ja būs arī redzams pie mums vilkus Mississippijas ūdens bruņrupats. Uh-huh. Un viņš dzīvo Dienvidamerikā. Un jā, protams, līdz Latvijai nonācis, nu,
veidos, kas diez vai ir kaut kas iepriecinošs viņiem kā dzīvniekam. Šeit mums ir mūsu karantīnas, ir vietas mazākie uzstādījumi priekš rūpatīšanu, lai mēs varētu vairāk viņus paņemt. Tā kā vienkāršāk dzīves apstākļi, bet īslaicīgi varbūt cerams, vai ne? Jā, cerams, bet nu, mēs esam bezpēļņi, tā kā mēs varam tikai cik mums jūs esat biedrība ar pāris entuziastiem, kas tur darbojas, cik jūs esat divatā? Mēs esam divatā, mums, protams, ir kāds brīvprātīgais, kas palīdz. Un mēs ļoti priecīgi par to. Šeit mums rupucītis ir Godzilla, varbūt kāds arī āgents Kalna Pirdziņā vakariņu redzēju. Jā, par tām karantīnām tas ir minimālais uzstādījums, ko mēs piedāvājam. Kaut gan mēs gribētu katram dot tādu lielo 300 litru akvāriju kā Trojai. Daži no šiem rupučiem ir bijuši tik sliktos apstākļos, kad šitais ir ļoti labi viņiem. Piemēram, mums te ir divi rupuči, Vasiļevs un Igors, kuri bija 20 litru akvārija, viņi apmēram tā paša izmēra. Un lai tiktu pagrieztos, viņiem vajadzēja rapties pārviesot. Bez saliņas nevar nožūt, čaulis apkūt, nav apgaismojums, nav kalcijas, filtrācija neekstē, sildītājs nav. Tā kā, jā, lai mēs varētu tādiem dot mājas, kaut gan vieta ir limitāta, mums vajag šādu uzstādījumu, kas jebkura gadījumā ir ļoti labs. Te var redzēt, es Godzillai kasu muguriņu, viņa biku varbūt pārsteigt ir, jo viņa vakar jau tika kasīta daudz. Viņa droši arī nedomāja, ka būs tagad tik daudz publiskā uzmanības sabiedrības. Jā, Godzillai piespiedu kārtā slavenību. Tā kā, jā, bet viņiem patīk, ka muguriņu kasa. Viņi jūt ļoti labi cauri, jo bruņa nav tikai aizsardzi, bet tas ir viņa viss mugurkauls. Tur ir nervi, tur ir asins, vai tur viss kas ir iekšā. Nav tā kā multenēs, ka viņš var izlīst laukā no čaulas un pēc tam iekāpt atpakaļ. Jā, tieši tas, tā. Tā ir daļa no skeleta būtībā. Šitais arī vilks Mississippi's bruņa rupucītis, jo var, viņi teorētas visas gaiz identitātes, kur dzīvoja neskaitot deformācijas. Bet čauli ir brūna, nevis melna. Tā atšķirība ir maza deltība. Bet mēs varam redzēt pēc sejas, cik liela atšķirība tās deformācijas, kad Cēzaram arī ir izmainījusi savu izskatu. Snīpis skaists. Jā, Cēzars ir šeit. Tajā no sānu redzēja, ka tas žoklīts ir tāds izbīdījies. Kas mums vēl ir? Šeit arī var redzēt, varbūt uz saliņas reku paši ir izlīdusi viņa nesen tika rādīt par to, ka viņa olas dēja, viņa arī izdēja pāris olas, bet tagad viņa ir relatīvi grūtas procesi, un viņa ļoti arī cenšas gan karsēt ķermeni, gan puslaiku ūdnī, pusiņas vēl tā zemē, tā kā zālē pastaigam, lai viņa var parakties, mēģināt viņa izdēja. Un, bet kā ir ar to viņu vairošanos? Jūs katrā ziņā viņus nevairojat un netirgojat un nedodat, bet tomēr viņi dēja olas tāpat paši no sevis vai ne bez pārošanās. Līdzīgi kā vistas arī obligāti nav vajadzīgs klāt ar gailes, lai jau dētu. Jā, un, viņas ir neauglīgas. Pavairošana būtu pretējies mūsu darbībai. Mēs negribam, lai būtu tie dzīvnieki vairāk. Mēs vienkārši tie, kuri jau ir, lai viņiem tā kā sliktā gadījumā tiešām mēs varam dot viņiem mājas. Bet jā, mēs viņus nepavairam nekādā gadījumā. Rupučiem arī ir tendence uz agresiju, tāpēc mēs neliekam viņus kopā dzīvot. Tā kā. Un pat ja viņi sadzīvo 10 gadus, kas mums ir bijis gadījums, kur divi rupuči dzīvo 10 gadus kopā, tiek transportēti pie mums, ielikt ir lielākā akvārijā, divreiz lielākā, no 50 uz 300, un tad pirmie dienā jau sastrāpēts vai tā kā viegls kodiens. Kas ir, nu, nekas īsti traks nav, bet viņi arī var sākos tik trāk, ka viņi būtu čaules gabalu nokožu. Un, ja čaules gabalu nokožu, tā mugurkaula daļa nokožu, nu, tas ir baigi kritiski. Tā kā viņus nedrīkstētu likt kopā, un no kur nav vēl zivību. Ko jūs darat ar bruņu pa čolām? Cepat omleķi? Nē, mums tikai viena tā ola ir bijis izdēta, un mēs paturējām viņu, izsūcām to pildījumu viņi. Lai būtu paraugs kā parādīt viņu, bet diemžēl tas diemžēl ir bitku grūtāk, jo viņa nav cieta kā vistai čauli, viņa ir tāda āgaina par. Un viņa žūstot savilkās un iznāk kā maza balta cepurīta apmēram, īsti to nerādīs. Bet tā teoretiski nav vajadzīgs, nu, lai parādītu demonstratīvu vienu, jo mums pietiktu ar vienu arī, viņiem pašiem var tā ulu saspiest un iedot apēst. Viņiem tas ir kalcievots, viņiem tas ir obaldumielavots. Un kāpēc tu saki, ka tev vajag pieskatīt viņus tik daudz stundas tā dēšanas laikā?
Nevis kāpēc tu neļauj brīvi, nu tādā ziņā, ka tā kā, ok, lai viss noteikti, bet kāpēc ir vērts pieskatīt? Nu, ir tā, ka piemēram tagad pašu mums te bieži vien jāpaliek, diemžēl, un man ik pa pāris stundām ir jāpaskatās viņu nāk, piemēram, ik pa 3-2 stundām man jāsies un jāskatās, jo ārā viņu, nu, mēs varētu staigāt līdzi, skaities, kā viņi mēģina bēt, bet ja viņi pa nākt iekšā, jo augsts vakaros, tad mums jāskatās, vai viņa neraujas ārā no saliņas, jo viņi var izbēgt gandrīz no jebkā. Tā kā viņi var rāpties pa visurien. Un bez mums kā dzīvniekam dzemdībās ir varbūt neadekvāta uzvedība kaut kāda. Jā, viņa baigi, viņa paniko, viņa ļoti skaļa uzdats, viņa rāpis, viņa krīt. Un tā mums jāpārvieto viņu uz mūsu tā kā speciālu kāstu apsildītu, kur ir zeme, un mēģināt viņai provicēt tādā veidā. Jo, ja viņa negrib ūdenī tik drastīs, tad varbūt viņa gribēs tā kā zemē, tā kā zemes mikstūrā. Ok, jā. Saprotu. Jā. Ejam tālāk. Protams, mūs vēl ir zivtiņas, mēs ne tikai ar upučiem nodarbojamies. Šeit mūsu skaistā nažzivs. Čau, skaistā nažzivs. Klauna nažzivs, plakana kā nazis, sudrabaina kā nazis, tāpēc tā iesaukta. Un klauna viņa sauc, tāpēc, ka viņai paterna forša uz sāni ir. Un kad viņa meklē ēdienu, viņa nepalda šādi, viņa palda uz degunu. Un te izskats kā uz vienu riteņu apmēram ļoti humoristiski. Jā, tā kā un viņa ir liela tiešām, tā kā mans apakšdāmas apmēram. Jā, viņa apmēram, jā, paljā viņa ir. Viņa bija oriģināli atdota zooveikalam. Jo saimnieks nezināja, ko darīt. Zooveikalam nebija akvārijas, kurā viņa varēja pagriezties otrādāk. Ar mums sakontaktījās blakus veikals, kurš dārzeņus pārdeva. Un norunā ar viņiem, ka mums viņu atdod. Jo vienalga, cik zivtiņai ir slikti veiklā, mēs kategoriski nepērkam viņas, jo tad mēs vienkārši pavairot. Jā, jūs atbalstat turpināšanos. Jā, jā, jo pat ja zivtiņai ir slikti veiklā, ir labāk pateikt pārdevējiem, izteikt sūdzību, bet nepērkam viņu, jo savārāk jūs nopirksiet, ja labi izārstēs, un tad cita zivtiņa tiks ielikties sliktajos apstākļos. Kopējā situācija tas nu, pat nāk par ļaunu kaut kādā ziņā. Un arī, nu, laikam tas standarts tas tad ir tāds, ka cilvēki paņem vieglprātīgi dzīvnieku veikalā nopērk, vai viņiem uzdāvina pat, vai ne, pat nepajautājot, vai tu gribi. Un tad, ok, apnika, vai izaug pārāk liels, pārāk daudz rūpes prasa tīrīt akvāriju, vai ne, un tā tālāk. Tie varētu būt tie tipiskie stāsti. Jā, jā, uzdāvināšana, diemžēl, ļoti tā kā izteikt lieta īpašo zelta ziltiņām, un kad tiksim pie zelta ziltiņām, es pastāstīšu. Kā īstenībā ir zelta ziltiņām, ka viņas nedzīvo tikai gadu, bet jā, ļoti daudz nopērk, un tad viņi nezina īsti neko, kā pareizi aprūpēt, viņas uzdāvina, jo esam mums ir dzirdēti vairāk gadījumu, kur bildina ar ziltiņu, un tad ļoti poetiski bēdīgi izskats, ka tā ziltiņa nāk šajā dienā nomirst. Un par šo zivītu iepriekš stāstīja, ka viņa spēja atvērt muti tik ļoti plaši vaļā, ka nu, bezmaz kā šausmu filmu ciplanēties. Jā, mēs esam redzējuši, gan kā viņa žāvājas, kas nav tik ļoti, es redzējuši, kā viņa mēģina post. Un tad viņa žokli var šausmīgi lielāk. Jā, var redzēt, ka tā mute ir nu, tiešām plata. Nu, jā, kaut kas droši vien līdzīgs kā čūskām, vai ne, ka izskatās mutīte, nav nemaz tik liela. Jā, tas ir ļoti labs bet salīdzinājums, tā kā viņai ļoti līdzīgā veidā arī atvērs tā mute. Jo, kad paro viņu, tad vairumā viņa ānti tā iesūdz iekšā un viss, bet ja viņa tiešām jūtas, ka viņai uzbrūk, jo mēs pamējām ar citām zivīm savu kopā, jo, lai ietaupītu vietu, viņa momentāli negribēja, tad mēs atdalījām viņu momentāli, bet tur varēja redzēt, ka viņa atver muti no agresijas un uzreiz tā kā ļoti biedrījušas viss bija. Nebrīnoši. Kur tālāk dodamies? Tālāk dosimies šeit, un, protams, mums jau ir mazas zivtiņas kā šķērtnieši samiņi. Mazais samiņš. Jā, tumšs. Jā, un te šeit mums iesauktie aktīvie pensionāri. Aktīvie pensionāri. Rafaels Samiņi. Šeit no priekšs varēs redzēt tā jākuriņa. Rafaels Samiņi, kuriem jau ir 15 gadi. Un viņi aktīviem pensionāriem saucās, jo viņiem būtu jādzīvot 12-13 gadi tikai. Principā viņi mums tikai iedoti ar ideju, lai nodzīvo labi pēdējo gadu. Viņi jau dzīvo gadu pie mums, un viņi ir ļoti laimīgi un ir ļoti aktīvi. Tā kā viņiem tas 15 gadi neko nenodzīvē pašiem. Un tas, ka te ir zaļāks ūdens nekā citur?
Tas ir tāpēc, ka mēs gaismu tik ilgāk atstājām viņiem, jo taimeriem bija problēmas. Un tāpēc ūdens ir kļūst zaļāks no aļģiem, bet kā es iepriekš teicu, aļģis nav nekas slikts, tas vienkārši ir negalīgs augs. Tā kā mēs parasti tagad slēdzam ārā, lai piekoriģētu, jo nu, neizskats pārāk forši, bet pašām zivīm īsti vien aug. Labi. Tas šeit mums ir otrādāka samiņa. Viņš arī jauka tagad ir trubā otrādāk ar mutu uz augšu. Un tā viņi arī sauc, tā kā, kā tas angliski ir upside down? Upside down catfish. Yes. Un latīniski ir sindontas nigriventis. Tas tā kā ūdens sikspārns. Apmēram, jā, viņi pusi laiku arī peld otrādāk. Tas, ka viņš ir trubā, tas nenozīmē, ka viņš tagad ir guļ, viņš vienkārši ir ielīdzis, jo samiem standartā universāli patīk trubas vai vietas, kur ielīst. Tā, bet tās ūsas tik apbrīnojums. Man nekad nevis vienkārši tādi, kā to nosaukt, astri, bet jau ar zariem, tā kā atzariem. Jā. Un viņi peld otrādāk, piemēram, dabā viņi peld, lai kukaiņas no ūdens virsmas vieglāk noķer. Viņi pielavās vieglāk un tad var iekampīt iekšā. Jā. Bet viņi puslaiku arī to dara tīri izklaides pēc. Vajag interesanti. Šeit mums ir vēl viens otrādāks samiņš. Viņš ir stipri mazāks, viņš ir divreiz, trīsreiz mazāks. Un ar tādām pumpiņām. Jā, un standartā viņiem tādi izmēru vajadzētu būt. Tāpēc iepriekšējais, ko mēs redzējām, ir ļoti liela anomālija. Šis ir anomālija, jā. Sorry, bet tu esi anomālija. Pozitīvā nozīmē. Neparasts animālija, nu jā. Tā jā. Un tad šeit mums ir mūsu lielākais akvārijas 1000 litri. Akvārijas pēdņās, viens konteineris, kur mums dzīvo Indijas staigājošie samiņi. Iepriekšējā reizē, kad filmēja, viņi bija tikai divi, un viņi bija 500 litru akvārijā. Viņi atsaucas uz skrīpsi, viņiem patīk mīļoties, ļoti sociāli samiņi. Bet tas ir mūdens, viņus tā kā jā. Pasauc. Un tu saki, viņi ir ļoti sociāli dzīvnieki, kas, man liekas, par zivīm ir maz dzirdēts, maz zināms, un ko tas īsti nozīmē, kā tas izpaužās? Nu, viņi ir ļoti draudzīgi, pa zivīm ir kopumā daudz mīti, tas, ka viņiem nepatīk spēlēties, tas, ka viņiem nevar pieskarties, daudzām zivtiņām patīk spēlēties, un viņām var pa paijā pieskarties, visu ko darīt tā. Bet tas ir vairumā tāds mīts, tāpēc, ka neviens jau īsti negrib uzsākt neko tādu mēģināt, jo stāsta tas, ka viņiem nav emociju. Zivtiņš var jūs visas emocijas no prieka, līdzjūtības līdz pat depresijai. Tā kā jā, nav baigā atšķība no citiem dzīvniekiem, neskatot tas, ka ūdenī dzīvo. Jā, šie samiņi mūsu orģināli bija divi, un viņi bija sākumā 200 litru akvārijā, tātad ļoti mazā, kopā ar vēl kādām septiņām lielām zivīm. Jā, un viņas principā gulēja uz zemes, viņam bija ļoti grūti aupot dēļ ūdens kvalitātes. Mēs steigā viņas paņēmām. Mēģināja iekampt. Jā. Bet nu tā maigi, jā, piedod. Jā, mēs mēģinājām, viņas steigā viņas paņēmām, jo tā 500 litru akvārija, kas tā jau bija par maz, bet mēs ļoti tieši ūdeni mainījām. Cik dīvaini. Jo, kā es teicu, mēs esam bezpeļi, tā kā dodam, ko varam. Un tagad viņi priecīgi kopš Viskaļos, prī Rīgā, esam. Viņi tagad ir 1000 litru konteinerī, kur viņi jūtas ļoti labi. Kā, bet, nu, mūsu mērķis kopumā ir divreiz lielāk, tad ap 2000 litriem, jo tas arī būtu ieteicamais daudzums viņiem. Tā. Šis mums ir zāģis. Jā. Pāriem diviem vārdu nav. Zāģis ir vissociālākais no viņiem visiem. Tie divi sākumā bija tādi sociālāki, bet tagad viņi ir sapratuši, ka, nu, vai jēga tiešām vienmēr mīļoties. Tad arī periodiski viņiem patīk arī. Baigi, interesanti. Es biju redzējis YouTube kāds video, kur, nu, es nezinu, vai no tāliem austrumiem, vai kur cilvēks ar, nu, acīm redzami dabiskā ūdens tilpē, tiet krastā un pašrakstina nedaudz, vai arī varbūt, nezinu, kaut kā pasiknīt, un atpeld dzīvs, kuru viņš, tā kā, paņem plaksā pamats, ārā no ūdens, tā kā metru atpakaļ ūdenī, un viņi peld atpakaļ. Un arī liekas, ka izbauda. Tādu bez ucināšanu vai kā to nosaukt. Jā, nu tā varētu būt, bet ir grūti teikt tieši, jo viss kastas arī var nozīmēt. Bet tā arī varbūt tikpat labi kaut kāda veida skābekļa trūkums viņam, jo viņam ārā. Bet kopumā ir daudz dzīves, kurām tiešām patīk fiziskais pieskāriens, un varbūt mēs mazos pieņemsim neonīs un galīšu neaiztiksim. Pirmkārt, mums ir ļoti tīras rokas arī. Nedrīkst būt ne dezinfektanti, ne krēma, ne kā pilnībā, ne siepes. Jā, bet viens un zelta ziltiņām ļoti labīgi daudzām, ka viņus ir ļoti. Un šitiem samiņiem ir poši tas, ka viņiem ir glūdādi, viņiem nav zviņas, viņiem ir kā āda.
Wow, jā, šī pieredze ļoti patīkama un neparasta, protams. Jā, runājot tālāk par mītiem, tie ir populārākajām ziltiņām, kurām visvairāk stereotipi ir zelta ziltiņas. Pa zelta ziltiņām sakaņām 3 sekundžu atmiņu, ka viņas nedzīvoja ilgi. Nu, pa vidaušiem pildīšanos mēs uzzināsim kaut kad gan jau. un tas, ka viņas arī neauga lieli iznāk. Vai masa akvārijas. Zelta ziltiņām ir jāatdzīvot 20 gadi. Vienai zelta ziltiņai vajadzīgs šādi izmērā akvārijas, tas ir 100 litri. Šāds. Pa katru nākošo mēs ņemam apmēram nu, plus 20 litri plāvi. Tā kā, jo tas ir standarts, jo viņas ir dīti zivis. Kuras auga ļoti liels, līdz pat 30 cm. Jā, bet jau atkal gribas uzsvērt, ka mēs negribam, lai cilvēki pērk, bet ja jūsu rokās ir nonākusi tāda ziltiņa, tad ziniet, ka viņai tās vajadzības ir tādas un tādas, un patiesībā tas arī ir lielā mērā mans mērķis ar tevi parunāties, lai cilvēki zina, ka ir kāds, kam var pajautāt par to visu. Man liekas, pieteikam bieži gadās situācijas, kad, nezinu, kaut kāds bērns kaimiņam vai tur radiniekam ir ar nu, akvāriju un nerūpējās, un tad varbūt tur pateikt, hei, mēs paņemsim, parūpēsimies, lai tu nemocies nabaga cilvēks, kurš varbūt nu, tomēr nav piemērots aprūpē. Tā kā jā, ar tādu kontekstu es arī gribu, lai jūs ieklausaties Edvārdu teiktajā. Jā, tajā ziņā. Jo, nu, visādīgi dzīve ir, un varbūt, piemēram, jums kāds no ģimenes nodoto dzīvnieku, vai jums, piemēram, kāds iepriekš teikt, bildina ar dzīvnieku. Nu, vienalga kāda situācija, ka jūs dabūjuši, viņi ir jāparūpēs, bet viņi jāmēģina, un tāpēc ir jāzina informāt. Tāpēc var apskatīties vai no mūsu bukletiņus, vai ja viņi nu, kaut kādā iemeslā kaut kas nesaprot, vai ir izlaisti, droši varēja izvanīt, kontaktēties ar mums vai rakstīt. Jā, pa zelta ziltiņu atmiņu. Ir tā, ka saka to 3 sekundžu atmiņu, bet zelta ziltiņām specifiskos testos pat pierādījis, ka viņi var atcerēties notikumus vairākus gadus. Un pa zivīm kopumā, pa viņu kognitīvām spējām, ir tā, ka zivīm ir pierādīts tas, ka viņas var atpazīt līdz pat 5 cilvēkiem 40 cilvēku pūlī. Jā, tā kā labāk jā. Nekā es dažreiz, kas daudz ko pasaka, jā, un tā kā tajā ziņā. Un mēs to nezinām, jo vienkārši viņas dzīvo pilnīgi citādākā pasaulē nekā mēs, vai ne? Ūdens pasaulē, un par ūdens pasauli mēs zinām lielā mērā tikai pēdējo nepilnu gadsimtu, pateicoties zemūdens filmēšanai, niršanai, fotogrāfijai, vai ne? Pirms tam jau, nu okei, okay, kāds mācēja ienirt un bija varbūt primitīvās pirmās nirstamās brīles, bet un, nu, kaut kas akvārijos un dīķos, bet ļoti daudz ko, nu, kas ir viņu dabiskajā dzīves vidē uzvedību, nu, to mēs sākam novērot tikai pēdējā laikā, nu, it īpaši tādā rūpīgā zinātniskā settingā, kad mums ir, nezinu, 50 vai 100 tajā, novērojamie, un no tiem var arī tiešām objektīvi vispārināt, secināt kaut ko. Un vēl problēma tas, ka pirms jūs secināt pēc mājdzīvnieku ziltiņām, veikalu ziltiņām, pēc tā kā, o, viņa stulga nespēr, kur kaut kas tāds. Nedrīkst aizbrukt uz ziltiņām katram savu individuālu tā kā atmiņu, un vēl ir tas, ka viņas ir pavērotas ļoti daudz, un viņam ir daudz tā kā ģenetisko mīnus. Pavērots ar brālēniem, māsīcām, brāļiem, māsām. Inbrīdiņš savā ziņā. Viņiem nav bijuši saskara ar citām, piemēram, vecākām, tās pašas subpārstām, jo zivis arī dabū informāciju no iepriekšējām pauzēm. Viņas uzspēr to ne gluži vārdos vai rakstiskā mēstodām, bet no novērojumiem tik. Jo pa zivīm, ja paskatās, var ļoti daudz ko uzināt, cik viņas gudas ir. Zivis pat ir, dažas var pat izmantot darbarības, kas ir, nu, viena no lietām, ko, kāpēc cilvēks uzskata tik, tā kā, nu, tā ir samērā mazas sugas, kurām ir novērotā spēja, kaut kādus priekšmetus izmantot kā palīgu līdzekli kaut kam. Un jā, tas man liekas ļoti fascinējoši, un zivis un vispār ūdens iemītnieki, manuprāt, ir viena no viszemāk novērtētajiem zemiešiem. Un rezultātā, diemžēl, arī viņiem aizsardzība ir daudz mazāka, nu, salīdzinot ar visjādiem citiem dzīvniekiem. Varbūt tu vari arī par to pateikt, kāda situācija ir? Jā, nu, aizsardzība vismaz ar dekoratīvajām ziltiņām, ja tiek spārtot veiklā kā mājdzīvnieks, ir tas, ka viņiem, principā, nav aizsardzība. Viņiem nav ne... Viņiem humānā iemedzināšana ir kā jebkurai citai zivīji, diemžēl Latvijā, kas ir uzsist ar trūgu priekšmetu pa galvu. Daudz ir patīk, ka ir saldātavās viņus mēstu, tas ir šausmīgi pavisam. Ūdens kvalitāte, kādu viņiem vajag, nav nekāda pa to, vai karantīnā vajag būt, nav nekāda regulācija. Ja tā nav ēdama zivs, nu, ko standartā pārdot pēršanu, tad viņai vispār, var teikt, nav regulācijas, diemžēl. Tā ir lieta, ko mēs mēģinām uz, tā kā, ka to vajag dabūt, jā, jo tas nav īsti normāli. Ja kaut kur
uzzina, ka veikalam nav ziltiņām karantīna, tad mēs augumās varam pieņemt, ka veikals uzreiz nezinu, kā pareizi aprūpēt dzīves. Vai viņiem, jā, vai viņiem vienkārši nerūp tas pieziņā. Jā, tas viss ir, man liekas, ļoti svarīgi, ļoti interesanti. Un, nu, katrā ziņā, ja mēs viņus uztvērtu līdzvērtīgi, kā, teiksim, putnus vai cits dzīvnieks, skaidrs, ka būtu stipri jāmaina tas, cik ir stingri kaut kādi dzīvnieku aizsardzības nosacījumi attiecībā uz viņām, kas notiek tur industriālajā zvejā, kur nu, pilnībā, manuprāt, viņus neuztver kā dzīves jūtošas būtnes. Tā kā, es domāju, tas ļoti daudz mainītos, bet nu, tas ir laika jautājums. Un, nu, es domāju, savā ziņā tas, kā jūs eksistējat kā vieta, kā biedrība, tas ļoti tam var nākt par labu. Jā. Un jūs šeit jau arī pieņemat ciemiņus, vai ne, iepazīstināt? Jā, jā. Pie mums var atnākt apskatīties, iepazīt zemūdens pasauli, tā sākot. Jo mūsu mērķis ir ne tikai, piemēram, pavadīt tiem dzīvniekiem, bet arī ilgtermiņā pārdīt cilvēkiem to skaistumu zemūdens pasaulē, lai viņiem tas, lai viņiem tā mīlestība pret šiem dzīvniekiem tā kā vairojas, un viņi var tā kā būt saprotošāk par viņu vajadzībām un situāciju pasaulē. Jā, šis varbūt nav vislabākais, piemēram. Šī ir mūsu IKEA izglābdā aizjūs, kuru tika iestūķēt uz 1. aprilu tur. Ar domu, ka, nu, laikam jau vajag lielāku akvāriju. Arī viņa uzvedās nepārāk labi. Jā. Jā, šeit mums labs paraugs arī. Slēpjās ar pumpēnu asti. Jā, vēl viens otrādāks samiņš skaistos. Tā, to mēs varam no sāniņu pasatīties. Mēs varam no otras puses jāpiet. Kur mēs? Mēs varam toties papagēt ciklīdiņu parādīt. Skaistuli. Šī mums ir ļoti skaisti, ļoti forši zivs, kura, diemžēl, atnāca mums ļoti kritiskā stāvoklī. Viņai bija caurumi galvā no parazītiem, kas tik tā aizgāja, ka viņi sāk jau spazmot. Bet kā viņi tika pie tiem parazītiem? Kā tu domā? Tā, ka viņi var būt visur, un viņi var būt neaktīvi. Bet ja ūdens kvalitāte nav laba, zivī ir pavaināta imunitāte, tātad nepareizs ūdens maiņas vai nepietiekami, vai pa daudz zivis uz akvāriju, tad viņi var sākt uzbrukt vajai imunitātei, un tā arī bija. Un var redzēt viņai augšai tāds melnums, kas palcis no stresa, kas viņai bija, jo viņa bija gandrīz pilnībā melna kļūsa no tā, cik viņai slikti bija. Jā. Mēs gadu intensīvi ārstējām ar 100% ūdensmaiņām un ļoti smagiem medikamentiem katru dienu. Jā, un pēc gadu intensīvas ārstēšanas, tad katru dienu, kā es teicu, mainīt visu ūdeni. Medikamentus jaunas līdz katru dienu. Mm. Mēs beidzot esam izārstējuši viņu, viņa tā kā priecīgi te viena dzīvos. Yeah. Ar citiem viņa nevar dzīvot, jo teorētiski viņu var pārlekt. Bet viņai nav garlaicīgi, jo kad kaimiņi sami aiz stikla, kur viņa tagad skatās izlēn ārā, viņa arī dzenā viņus aiz stikla. Jā, tā kā pabiedē, ja? Jā, nu ne pabiedē, bet spēlējas tā teikt, jā. Protams, viņai arī ļoti patīk fiziski pieskārien, viņai patīk kam virsū. Ko tu man te dod? Viņu arī var papējāt, bet mēs mēģinām pēc iespējas mazāk roku tur likt iekšā. Kā es teicu, viņai var jā. Teorētiski, kaut gan viņi nav aktīvi tie parazīti, viņi var teorētiski pārlikt. Tā kā mana roka neies vairāk nevienā akvārijā šodien. Tiešām ļoti, nu, neparasta krāsa, vai ne, un mazliet cilvēcīgi rozā tāda, vai ne, arī. Un tas ir interesanti, kā, teiksim, varbūt cilvēkiem empatizēt ir grūtāk ar to, kas ir pilnīgi citādāks, bet ja tā zivs ir rozā un acis lielas, vai ne, bezmaz multeniski, un, teiksim, tas skatiens ir notverams, nu, ka viņi skatās pa labi pa kreisi, tu jau sāc, nu, tā kā atpazīt, varbūt, kaut kādas reakcijas, kas ir pazīstams, nu, tā kā no citiem dzīvniekiem vai par cilvēkiem. Ar zivīm liels mīnus ir tajā ziņā, ka viņiem nav sejas, tā kā pūstīs. Nu tas viņām nepalīdz būt aizsargātākām, jā. Jā, bet zivtiņām var novērot emocijas. Tas ir kustībā, tas ir skatienos, tas ir kā viņa acis, tā kā... Jā, vai stresēni raustās, vai... Tā kā, jā, jo es teiktu personīgi, ja man dzīvē kāds talants, tad tas ir ūdens dzīvnieku emociju noteikšana tajā ziņā. Bet tur jāskatās par tādām mazām niansēm tajā ziņā. Jā, tā kā abas reizē akvārijas nevarēs asumā nofilmēt. Jā. Nu, ja tev jānāk prātā kaut kāds spilgts piemērs ar emociju izpausmī,
parādīt vai pastāstīt, tas nu, tas ir ļoti grūti. Es mēģināju aprakstīt to, jo tas ir noderīgi, bet un katrā ziņā Aqua Rīgas Facebook lapā, Instagramā un varbūt arī TikTokā, vai ne? Jā. Jums ir video ar visādiem piemēriem, stāstiem un var uzdot jautājumus un droši vien arī jums iesūtīt kaut kādus varbūt piemērus vai kā. Jā, protams, kā, nu, arī iepazīties vienkārši ar dzīvnieku stāstu, jo mēs jau arī tagad visu neizstāstīsim, katram ir savs, un mums jauni nāk, un mums tā kā, jā, šitam samiņam, ja ieskatās, nav viena ūsa, un tas būs noslēpums mūsu, tāpēc, kad mēs paši nezinām, jo viņa tāda atnāca. Viņa nestāst arī. Jā, diskomforts viņai nav nekāds, bet... Bet interesanti ir tie ziņā. Savaļā varbūt es viņu apgrūtinātu barības atrašanu. Jā, tas varētu būt smiltīs atrast kaut kādu pārpalikumu sēdienu, bet akvārijā nav. Un viņa ir laba ar vizuālo, tā kā var pateikt, kur ir ēdienas, vai saložot ēdienu. Nu, vajag eleganti tie. Jā, jo katrai zildiņai arī ir savu tipa barība. Nav tā, kad sami pieņemsim, ko dod viņiem. Daudz cilvēku domā, ka viņus nevajag barot, un brīnās, kāpēc samiņš, nu, tie viņš un vai vairāk nav, un tad, jā, tad mēs skairam tas, ka, nu, sams ir jābaro. Tā kā, jo viņi nebūs tādi, kas ēdīs tikai pārpalikums vai aļģes. Mazliet jā, bet, nu, kopumā viņiem vajag ļoti specifisku diētu, lielai daļai no viņiem vajag ar aļģu papildinājumiem barībā, jo viņi ir aļģēdāji. Wow, un te jau es nevaru novērst ar skatienu uz to gigantu. Varam šeit turpināt? Jā, šeit mums ir vēl neiekārtots akvārijs, mēs vēl neesam izdekorējuši. Wow. Šeit mums ir liels pleko sams. Tiešām, viņš tagad kā... nepeldēs, jo viņš ir nakts dzīvnieks, viņš tagad ir piesaucies pie maiņas. Citu netiec. Jā, un viņš ir ļoti liels. Viņš atnāca mums kā... trīs maziem samiņiem un diviem gupiem mazulīšiem. Tāpēc viņš joprojām, mēs tikai nesen viņus atdalījām. Un viņš joprojām šeit ir šajā akvārijā, kur nu viņš viss ir jauki viņam ir kur paslēpties arī, bet dekorācijas un smiltīgas vēl nav ieliktas. Kāds raksts, nu pat neticamīgi krāšņi. Tāds leopards. Un kas ir ar to piesūkšanos pastāstis? Kā tas funkcionē? Nu, tas palīdz viņiem aļas skrubināt nos no vietām. Tā kā, un arī pieturēties, ja stipri straumi gadījumā. Savaļā viņi piesūktos pie kaut kādām klintiem, akmeņiem, jā? Jā. Un skrubināt nos no viņiem, lai piemēram straumi stipra, un viņi nekustēties nekur, lai viņus neaizvalk prom. Jā. Un viņi arī var piesūkties klāt. Ļoti dīvaini. Un nu pats ķermenis jau arī iespaidīgs. Jā. Tā kā tāda, nezinu, zemūdeni, nē, bet varbūt mēģināšu pagriezt sāniski. Ja ieskatās, tur arī var redzēt mazliet bālumus, kas ir vai no ķīmiski apdeguma bijuši iepriekš, vai no transportējot nu, zviņas nobras. Vismu samiņus netiks transportēt tīklos. Nu, kā parasti no tās zildiņas tīkliņos, viņus ir jātransportē uzreiz, pieņemsim, plasmas konteinerī vai ar roku jāpārvieto. Bet nu, mēs nevarējām saprast, jo mums teica, ka ūdens ir bijis ļoti labs viņiem iepriekšiem un transportēts ar tīku malu. Tā kā, nu, ja kurā gadījumā viņi tiek izlaisti caur medikamentiem drošībai, ja viņai ir kaut kāda amoniaka saindēšanās vai tīra amoniaka apdegšana, tad mēs arī izējām medikamentu kursus. Ko mēs jebkurā gadījumā darām jebkurai zivtiņai, kas atnāk pie mums. Jo pat ja viņi ir neliek slima, lai mēs pēc kāda laika varētu mēģināt kādu kopā likt, tu teorētiski var kaut kas pārnēsties, tāpēc obligāti jāiziet medikamentu kursu. Tā kā, un nevar zināt, ja nu viņai ir parazīti vai kaut kas tāds, un zivtiņa pēkšs sāk justies slikti. Tā kā, jā. Šeit mums ir mūsu kautrīgās ciklītes un vēl samiņš viens. Viens, paslēpēs, tas ir samiņš, jā. Šitais ir fantoms samiņš, jā. Viņš nebūs tik liels, bet viņam ir ļoti līdzīga tā tas forma. Un fantoms, ja viņš ir, nu, tā kā, tik neuzkrītoši spēja paslēpties, jā? Nevarēšu teikt, bet viņa slēpjas ļoti labi. Jā. Tā, ciklīdiņas gan jau iznāks ārā trīzi, jo, kad es pavirdīšu roku augšā, paskatīsimies. Un no šeienas var redzēt arī viņas. Mums ir trīs viņas, un reka, trubā viena ir. Mums ir trīs viņas. Un tagad spīdi gaismi. Trīs viņas, viena ir zelta, viena ir sudraba un viena ir bronza, tātad kā medaļa apmēram. Un, jā,
Viņas mums arī, diemžēl, viņas atnāca mums piecas, viņas bija šausmīgi saindējušās, tik rakas zvīņas nāca nos. Un tā, re, viņa izlīd ārā. Skaisti. Un tad mēs ārstējām viņas, un diemžēl divas neizdzīvoja, bet trīs ļoti veiksmīgi izdzīvoja. Viņiem bija šausmīgi sarkanas žaunas, tātad sānā tur var redzēt tagad tādu mazu pigmentāciju atstājusies. Un ja mēs kaut kur redzam, pieņemsim reklāmās, ka zivtiņām ir sarkanas žaunas, tad mēs zinām, ka tās zivtiņas ir saindējušās. Tagad arī pāris zooveikaliem ir reklāmas, kur viņas ir saindējušās, un mēs esam uzrakstījuši viņiem, viņiem īsti nerūp tas. Bet šitās ir baigi skaistās, viņas ļoti spēlīgas. Ciklītes, kas ir šī zivju veids, skaits kā akvāriju ravētāji, un tāpēc viņos nevar būt dabiski augi, jo, ja tu viņus iestādi smiltiņās, viņiem patiks viņas izraut ārā un no kaut kur citur. Un tas pats ar akmeņiem attiec. Tāpēc viņām te ir smiltis, ko viņām patīk viegli pabīdīt visur un nekustām priekšmē. Nu jā, protams, katram cita dzīves vide. Piemērotāk katrai sugai, un tas, to pārzināt nav viegli, ja tu neiedziļinies vai ne, un nepacenties, to labāk saprast. Jā, bet vairumā zivtiņām vienmēr būs primārs smiltis vai bez substrāti, jo zivīm tendence aizrīties ar maziem akmeņiem. Un zelt zivtiņām kategoriski nevar būt mazos akmeņus, un ciklīņām arī kategoriski nevajadzētu. Jo viņiem ir ļoti liela iespēja aizrīties. Un ja aizrīsies, tas ir ļoti grūta glata situācija. Tā kā, jā. Runājot kopumā par dekoriem, mums dekori daži var ievērot ar plasmasus, piemēram, PVC trubas, kas visiem akvārijiem, kuri samiņi ir, tās ir pilnībā drošas akvārijām, viņas nekādā grimā neko neizdalīs, viņas arī mūžu var turēties, tur, ja mums arī plasmasas augi ir. Plasmasas augi liekas tādu biku neprofesionāli, kad ir akvārijā, bet ir jāņem vērā, kad ar dabīgiem augiem ir ļoti grūti, tie ziņā, ka tur ir jāpievieno mēslojumus. Un, ja tu kaut ko ārstei, ja gadījumā tā zivī kaut kas sākas, tad tie dabīgi augi nomirs. Un tāpēc plasmas var lietot, jo viņa vienmēr var sterilizēt pēc tam. Protams, mēs esam droši ar plasmas tajā ziņā, ka tikai akvārija droši plasmas, un mēs arī mainām ik pa 2-3 gadiem. Tā kā, nu, mēs vēl neesam mainījuši īsti, bet mēs vecas plasmas dekorācijas nelietojam, jo mums kāds gan nu, ziedot. Tās mēs uzlūdzējam taupi dekorācijai. Par dekorācijām runājot, jums arī ir iekārtojumā veci tīkli, spoku tīkli, bez maz, un nekas kaut kur, un varbūt negluži dreifējuši, bet savākti. Un... Jā, mēs visus, mēs tīklus nepērkam, jo mēs neatbilstam zvejošanu. Plasmas dekorācijas te ir ieliktas, kā redzat. Un tīklu mēs esam dabūjuši no Zero Waste grupām, kā tādus ziedojumus. Tā, lai varētu viņus utilizēt humānākos veidos, un lai mums dotu tādu foršāku zemūdens atmosfēru. Jā. Par laimi neviens no mums nav ietinies tīklā, tā kā mēs esam jauki zemūdens pasaulē zemiņiem. Jā. Un tur ar tās gaismas ļoti iespaidīgi un atbilstoši. Super, prieks, ka jūs esat tikuši pie jaunām telpām un viss notiek, un cilvēki jūs atpazīst, un jūs var satikt arī Āgenskalnā vai Kalnsiem ielas tirdziņā. Kopumā mums tirdziņos var satikt, mēs neesam, protams, katrā. Jā, un jūs tur nevis tirgojat, bet... Jā, mēs stāstam pa pareizu aprūpu, mēs varbūt tādu dzīvnieciņu līdzi paņemam parādīt tādu rūpucītus. Tā kā tā ir gan konsultācija, gan, teiksim, bērnu izglītošanu par vienkāršām lietām. Jā. Un jā, tātad mēs arī publisko pasākumus periodiski esam, tā kā var paskatīties vai ne Facebookā mums, vai ne Instagramā, vai tagad akvarīga.lv mums arī. Uztaisam vēl vienu fikso aplīti vai kaut kādu piestāšanu, un... bet jā, kā jau Edvards saka, sociālajos tīklos meklējiet, sekojiet līdz informācijai, kur var redzēt vairāk, droši rakstiet, viņam jautājiet, iesakiet kaut kādas idejas un tā tālāk, es domāju. Jā, un ja gadījumā jums tiešām ir ieteikumi, piemēram, ja mēs ko tā teikt nepareiz darām, vai jums liekas, ka jūs zināt labāk, tad mēs nekad neatteiksim tā kā iespēju uzrunāt vairāk, jo pat, piemēram, varbūt... Un arī jūs paši papētīsiet labprāt vairāk, jo nemitīgi jau mainās tā izpratne, vai ne, un secinājumi. Jā, mēs zinām labi, ja nu mēs tomēr nezinām, nu jābūt vienmēr atvērtam tajā ziņā. Tā kā mēs darām, cik varam, bet mēs arī nenoraidam jaunu informāciju tajā ziņā. Un arī, ko mēs varbūt nepietiekam uzsvērām, jūs esat bezpēļņas organizācija, biedrība, kas
pārtiek no ziedojumiem un pašu peļņas, vai ne, līdz ar to. Jā. Ja jūs, kas šo ir skatījāties, gribat palīdzēt, palīdzēt visiem šiem dzīvniekiem, kam vispār, man liekas, nav īsti alternatīvas Latvijā, es pat neesmu redzējis, varbūt pat Baltijā nav nekā līdzīga, tā kā ir iespēja arī ziedot Akvarīgai, lai palīdzētu gan konkrētiem dzīvniekiem, gan kopumā ļautu šai vietai pilnveidoties, un apgreidoties, apgādāt sevi ar labāku aprīkojumu un tā tālāk. Nu. Jā. Bet jā, pa mūsu attīstības varu pieminēt ir tajā ziņā, ka mums ir ļoti vispār ambiciozs mērķis, jo mēs, kā jau teicu, Baltijas valstīs jau pirmie, mēs neesam tikai Baltijas valstīs, mēs esam Eiropas Savienībā, jo ir viens Amerikā un viens Lielbritānijā, wow. Kuri līdzīgi strādā, okay. Bet mūsu mērķis ir stipri ambiciozāks nekā pat viņiem. Mēs mēģinām kļūt pirmo humāno akvāriju visā pasaulē, tad nevis pavairot un importēt viņus, bet vai nu piemēram invazīvās sugas, kuras tā jau liek, nu, ne liek, bet iesaka nospiest uz ielas vai kaut ko tādu dot viņiem mājas, vai arī tik par labi tiem pamestiem mājdzīvniekiem. Wow, super! Lai izdodas, es vēl beigās varu mūs abus ielikt kadrā. Jā, čau! Es biju Sandris, es biju Edvards Siliņš no Akvarīgas. Ja jums patika, ko jūs redzējāt, spiediet cirsniņas, iekomentējiet, kaut vai vienkārši pāris labus vārdus, nošērojiet, ielieciet kādās grupās, iesakiet cilvēkiem, kam mājās ir akvārijas ar visādiem dzīvniekiem. Vienkārši ietagojiet to cilvēku, noskaties, šis varbūt ir tā vērts. Un jā, ceru, ka bija tā vērts skatīties, ceru, ka bija jums interesanti un tā, čau!